šis siltais septembris, kas bija gan dienas, gan naktis, nu, neļāva iekrāsoties rudens lapām jau zelta toņos, kā tas ir ierasts varbūt oktobra sākumā, bet nekas, nu, jāpagaida. Un es ļoti ceru, ka tas brāzmēnējs vējš šodien un tuvākajās dienās tomēr tās zaļās lapas neizpurinās tik ļoti un kaut ko no, vismaz kaut kripatiņu no šādu krāsu gammas mēs arī varēsim vērot pavisam jau tuvākajā laikā Latvijā. Kā? Par to, kāda situācija šobrīd, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums vietām Kurzemē un valsts austrumos arī nedaudz līst valdošais mērens līdz Kurzemē brāzmēns dienvidu rietumu vēju un šorīt gaisa temperatūra no 9 līdz 11 grādiem. Diena būs lielākoties apmākusies, dienas pirmajā pusē vairāk nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, bet dienas gaitā nokrišņu zona virzīsies uz valsts austrumiem un visā valstī ir gaidāms lietus brīžiem līst stipri un intensīvi, Kurzemē un Vidzemē iespējams arī pērkona negaist. Turklāt dienā sāks pastiprināties vējš, sākotnēji tas būs no dienvidu rietumiem, bet vakar pusē vējš iegriezīsies no ziemeļu rietumiem un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemē, tāpat arī Vidzemē un vējš vakar pusē vietām sasniegs 20 līdz 24 metrus sekundē. Tā kā nokrišņu dienas gaitā būs daudz uz ielām un ietvēm veidosies arī liels peļķis, kas apgrūtinās braukšanas apstākļus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē 12-14 grādi, valsts centrālajā daļā 12-13, valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no 11 līdz 13 grādiem. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies, debesis lielākoties būs apmākušās vien brīžiem skaidrosies un arī Rīgā ir gaidāms lietus, turklāt dienas gaitā pastiprināsies vējš un vakarpusē Rīgā un Rīgas ziemeņos vējš ir gaidāms brāzmās līdz 20-22 metriem sekundē.